Re! Viss ēters ir te! Svinot Latvijas Republikas Satversmes spēkā stāšanās simtgadi, Daugavpils Universitātē tiesību zinātņu eksperti ar jauniešiem šodien diskutēja par Satversmē ietvertajām valsts pamatvērtībām. Klātesošajiem bija iespēja savas zināšanas par mūsu valsts pamatlikumu pārbaudīt arī Viktorīnā. Satversme ir Latvijas Republikas pamatdokuments un tā attiecas uz katru valsts iedzīvotāju. Tā paredz cilvēku tiesības, tāpēc katram ir svarīgi zināt, kā šīs tiesības izmantot un aizstāvēt. Tā tiekoties ar skolēniem un studentiem Daugavpilī, Satversmes simtgades svētkiem veltītā pasākumā uzsvēra valsts tiesību eksperts, augstākās tiesas tiesnesis Jānis Pleps. Būtiski sarunāties tieši ar skolēniem, lai viņi sāktu apzināties, ka patiesībā katrs viens pilsonis var ietekmēt ļoti daudz. Galvenais ir darīt, nenoklusēt un iestāties gan par savām tiesībām, gan arī par kopējām vērtībām. Demokrātija, neatkarība un tiesiskums ir Satversmes pamatvērtības, un īpaši jau šobrīd ir ļoti būtiski tās izprast visos sabiedrības slāņos un Latvijas daļās. Daugavpils Universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekāns uzskata, ka īpaši būtiski to skaidrot jauniešiem. Rīgi visi klausījās, un tas ir tikai apsveicami. Jā. Tas kārt jau reiz parāda, ka Daugavpils ir tāpat Latvijas sastāvdaļa, nozīmīga sastāvdaļa un neatņemama sastāvdaļa. Jā. Varbūt pat ir labi, ka mēs nejūtam, ka Satversme ir vai nav, mēs pa viņu neliekamies zins, tas nozīmē, ka patiesībā viņa funkcionē. Un līdz ko rodas problēmas, teiksim, ar vārdu brīvību vai ar vēlēšanu brīvību, tā mēs sākam meklēt, kur tas ir noteikts, un tā ir Satversme. Pasākuma dalībnieki arī interesi vēroja fragmentus no filmas Atver Satversmi, un pēc tam pārbaudīja zināšanas piedaloties Viktorīnā. Es varu teikt, ka jā, jaunas lietas bija. Kaut kādas tādas nianses, ko mēs neatrunājām agrāk, kas nebija, neizskatījās, ka tik svarīgas. Visinteresantāk bija daļa tieši par Satversmes sapulci, par to, kā ievēlēja, kādi cilvēki tur piedalījās. Satversmes simtgades svētki un tikšanās ar jauniešiem šodien notika arī Rēzeknē, Latgales vēstniecībā Gors. Laura Jansone, Zanēniņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.